Tu esi maiga, mierīga un dievišķa skaļa. Ja es esmu neaizsargāts bez maskas, es esmu viena vietā. Un tad tās pēkšņais skarbums var mani nogūt. Vakaros es aizmiegu zem tavām ceriņu krāsas debesīm, mierīgs un patīkīgs. Un tad negaidīgi, kā eksplozija, mani no miega izrauj Luksifori pamošanās. Luksifori pamostas ar asu kliedzienu rīklas balsī, un pirmās viņos visos iedegas zilās gaismas. Es vēl krāpstos gar sagām apjukumā, bet Luksifori mani triec pret vannas istabas flīzēm. Pārgriež rīkli ar skuvekli, pārkar kakla saite. Reizēm vakarus es pavadu viens pats pie loga ar konjaka glāzi rokā. Un tādos brīžos man izdodas noticēt, ka ceriņu krāsas debesis ir mūžīgas. Tu atkal jau uz pilsētu ar sievieti. Jā, cities are bitches. Pilsētu. Dārgā, vai tev neatradīsies sīk nauda? Ne pārāk. Klauni spēlēt, viņi brīvi. Tāpēc, vai tev neatradīsies sīk nauda? Ne pārāk. Klauni spēlē, viņi brīvi. Izbeidz! Viņi neiedarbojas sociālajā struktūrā. Es domāju, klauni. Mēs iedaramies sociālajā struktūrā. Un tālāk. Mēs iedaramies sociālajā struktūrā un tā tālāk. Viņi iedarbojas sociālajā struktūrā un tā tālāk. Un tā joprojām, līdz bezgalīgam. Nu tad iedzersim par bezgalīgu. Jā, labprāt. Viņš ir gudrs. Viņš lasa Stīvenu Hokingu un atstāsta man interesantākās vietas. Every morning John wakes up at 7 a.m. and he has toast with ham and cheese for breakfast and he starts working at 8:30. He works till 5 o'clock. Then he has dinner and he usually has pizza with ham and cheese and for dinner. After that dinner he meets his girlfriend. She usually has toast with ham and cheese for dinner. If it rains, they do not meet and if it doesn't rain, they go to the river and they walk along the river until 8 p.m. John goes to sleep at 11 o'clock. Page break! Reizēm vakarus Džons pavada viens pats pie loga ar konjaka glāzi rokā.
Un tādos brīžos viņam izdodas noticēt, ka ceļiņkrāsas debesis ir mūžīgas. Redziet? Reizēm šizofrēnija tas arī tā, ka tu dzer leduspeļu un domā, ka tas ir konjaks. Un pēc režisora norādes sapņo par ceļiņkrāsas debesīm. Un tagad pārsapņojiet vairāk. Nē, pārsapņojiet mazāk. Pārsapņojiet romantiskāk. Pārsapņojiet bezcerīgās. Labi. Tagad aizmiedziet skumju un vientuļu. Un aizmiedziet laimīgi un apmierināti. Es nevaru aizmigt. Kāpēc? Es nevaru aizmigt. Es domāju par zosi. Par zosi? Par Ziemassvētku zosi. Māmiņa nesaprot, ka mēs esam aizbrauši, ka mums ir savi darbi un ka no pilsētas nevar tik viegli tikt ārā. Viņa katru gadu uz Ziemassvētkiem cep pildīgu zosi. Reizēm brālīts pat kartiņu aizmirst nosūtīt, bet es parakstos par mums abiem. Priecīgas Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Puķes mīlam tevi mēs abi. Mana Āne ir uzcepusi štopkūpis. Nu došu. Svaigas, satriecoši gardus un no īsta lauku krēma. Mīļumiņ, vai tu kraciņš? Tie taču ir 200 kilometri. 200 kilometri, 200 kilometri. Iedomājieties, 200 kilometri, 200 kilometri. Kur es ar šiem zābaciņiem? Pa sniedziņu cauri dublīšiem. Ieši, nē, mīļumiņ, nē. Mēs nosimēsim Ziemassvētciņas 2 vietu. Tavu saulīt un līdz mēnestiņš. Un receptīgi mēs paskatīsimies internetiņā. Kādā mēs noiesim Ziemassvētku vecību, lai nemēs pa kājām viens svētu galvu. Halo, brālī! Tu šogad brauks uz Ziemassvētkiem. Tu jau mums pagājušajiem Ziemassvētkiem apsolīji. Māmiņa bēdāsies. Nē, Āne, šogad nē. Ilzīte ir apslusi. Nē, mums viss kārtībā, mēs dzeram zāles. Es ļoti atvainojos, vai kāds nezina receptību štopkūciņā. Halo, man vajadzētu Ziemassvētku vecību. Tas ir 24. decembra vakar 2 stundām. Jā, un cik tas mums maksās? Ja cenā iekļaut arī sniegvalpī, tas ir pavisam liels. Nē, es nevaru pats braukt. Tu taču zini, ka man ir diploma darba aizstāvēšanas pēc 3 nedēļām. Kāds tu vari būt egoists? Māmiņa būs izcepusi zosi. Vai tev prāts, Āne, ka tu kratīsies 200 kilometrus līdz pilsētai? Es ļoti atvainojos, vai kāds nezina receptību štopkūciņā. Jā, dāvanas mēs paši sagādāsim un līgumiņu parakstīsim uz vietas. Tad, lai sapūs viņai tās zosi, ja? Kretīns. Nē, viss kārtībā. Ilzīte pat ir sacepusi štopkūpis. Mums viss būs kā nākas. Es ļoti atvainojos, vai kāds nezina receptību štopkūciņā. Visu labu un lai jums jaukšas svētku gaidīšanas laiks. Sarīta vienīgs cūku. Priecīgs Ziemassvētku. Nu tad līdz vasarai, Āne. Saudzēsim. Es ļoti atvainojos, vai kāds nezina receptību štopkūciņā. Priecīgs Ziemassvētkus. Paldies, tiešām neviens nezina receptību štopkūciņā. Priecīgs Ziemassvētkus. La main tremblante, il est à couper le souffle. Jamais on sait de son sourire s'il est vrai ou pour l'invisible. Une nuit troublée, le Saint-Homme prévoit la neige qui fond. Ses mains au fur et à mesure ravagé nombre, il ferme sa porte, il cherche par tous ses voix qui font signe au balai. Et il parle à ses sirènes, il aime ses temps.